Man ir vieglāk ar velosipēdu, ar savu redzi aizbraukt uz Nordkapu nekā reizēm iekāpt īstajā autobusā, lai mācīties augstskolā, vai ne? Bērnībā sākās viss, protams, labi, un ja interesē manā tā invaliditāte kā tā, tad man jau no dzimšanas, un tā kā man nekas tāds nenotika dzīvē, kad kaut kas pēkšņi mainījās, un vienīgais brīdis, kad varbūt es izjutu kaut ko, kad es sāku iet skolā, jo līdz tam pagalmā ar bērniem tu spēlējies kā jau kurš cits bērns, un aizejot skolā un aizejot kaut kādā sistēmā, tu arī sāki izjust to, ka nu, toreiz, un arī vēl joprojām tagad, kad nevis sistēmā ir problēma, bet kad bērnā ir problēma. Man vecāki bija uzstājīgi, un es esmu mācījies parastā skolā ar visiem bērniem kopā. Un tāpēc arī man tā bērnība ir, es domāju, vairāk vai mazāk kā visiem bērnībā. Ej uz skolu, mācies, dari kaut ko, spēlējies, un bija arī draugi, tā kā bērnību es pavadīju labu bērnību, nevar sūdzēties par bērnību. Man ir redzes traucējumi, nu tā, ja jūs aizietu pie ārsta, kur pārbauda redzi, tad es to pirmo pašu lielāko burtu redzu, bet nu, nākamos jau vairs īsti neredzu. Nu, apmēram tāda redze man ir. Un nu, dzīvē tas arī, jo pa bērnību atgriežoties bišķī, tad skolā tas arī radīja problēmas, kas neredzēja vienkārši uz tāfeles. Un tā bija vienīgā mana problēma un it kā nieks, ja tā padomā, bet tas izvēršās reizēm diezgan tādās problemātiskās lietās reizēm. Ja ir invaliditāte, tad brilles nepalīdz. Brilles palīdz tiem cilvēkiem, kuri kādreiz redzēja ļoti labi un nu, sabojā dzīves laikā redzi un paliek slikti. Respektīvi, man brilles atgriež manu redzi, lai es redzētu šo te pirmo rindu. Bez brillēm es šo te pirmo rindu neredzu. Dzemdībās bija trauma, un traumas rezultātā viss, kas var notikt, un man tieši tā nervi, kas atbild par redzi, ir nu, traumēti, un tāpēc man vienkārši neaiziet tāds signāls līdz smadzenēm, lai es redzētu labi. Līdz ar to arī tā redze ir tāda, kāda viņa ir. Man ģimenē ir arhitekti, un man arī no bērnības ir patikusi būvniecība un arhitektūra, un pēc vidusskolas domāju, ko man darīt, un es gribēju iet uz arhitektiem. Bet arhitektiem ir tādi iestāja eksāmeni un prasības, ka daļas savas redzes, vienkārši to nevarēju. Nu, neiestāties augstskolā, nevar arī kādus, varbūt, kādus dažus uzdevumus veikt, ko vajadzētu veikt, piemēram, zīmēšanu no dabas un tam līdzīgi. Līdz ar to es ņēmu tuvāko pieejamo opciju, kas ir būvu inženieris, un es izmācījies par būvu inženieri, un par to arī tā kā bija doma arī strādāt un darīt kaut ko, bet nejauši kaut kā nonācu apvienībā Apeirons, un tā arī es esmu tur palicis, bet savas būvniecības zināšanas es esmu tur pielietojis, un šobrīd nu, cenšos ar savām iespējām mācīt arhitektus un būvniekus un visus būvniecībā iesaistītos, kā veidot šo te vidi pieejamu visiem cilvēkiem. Jo, nu, vēršot savu prizmu, kad reizēm tie risinājumi ir tiki tādi vienkārši un lēti nepieciešami, lai cilvēkam, nu, kardināli mainītu dzīvi. Jā.
nu, uz tās pašas tāfeles, šobrīd ir interaktīvās tāfeles, un radīt, lai bērns ar kādu redzes traucējumu varētu labi redzēt uz tāfeles, ir, nu, ir elementāri izdarāms. Bet arī šobrīd, braucot uz skolām, es redzu, ka nekas netiek darīts, un arī tur mācās bērni ar redzes traucējumiem, un es redzu, viņi mokās tieši tāpat, kā es pirms 20 un vairāk gadiem to darīju. Un tas, jā, apbēdina, ka nekas nav īpaši mainījies, jā. Nu jā, no Rīga, un mums jau par sabiedrību jāsāk runāt. Nu, mums skolā jau nemāca par invaliditāti kā tādu. Un lai mēs zinātu, ko veidot, mums jāsaprot, prieš kā mēs to veidojam, kas ir tie cilvēki. Nu, mani uz ielas neviens neredz, kā cilvēku ir invaliditāti droši vien, un nezinu, varbūt, ka es kaut ko nevaru saskatīt, un līdz ar to šķiet, ka kaut kādas tādas lietas, par tādām lietām nav jādomā vispār. Un nu, ko mēs domājam, pieejams? Nu, vienam pieejams, citam nav pieejams. Ar dzirdes redzes traucējumiem tas ir ļoti sarežģīts tā kā jautājums. Bet, nu, protams, ir kampaņas, ko mēs taisam un runājam, un bet vēl joprojām tas attiec cilvēkus, kas nu, nav neko dzirdējuši, kad ir cilvēki ar invaliditāti, kā viņi redz, kā viņi dzird, kā viņi domā. Un tā ir tā problēma, kad mēs tik ļoti esam kaut kādos burbuļos dzīvojam tādos, kad mēs ārpus tā kā neredzam. Un sākumā arī es sāku strādāt un stāsti par risinājumiem un kādos centimetros un kādi kontrasti ir vajadzīgi un tādās lietās, bet tu beigās saproti, ka tas cilvēks nesaprot. Viens ir saprast ar prātu, ka vajag kaut ko, nezinu, tur, bet kāpēc to vajag. Un tad, nu, tie pēdējie gadi ir, es cenšos iet un skaidrot tieši, nu, kāpēc to vajag. Nu, kāpēc nav labi nest cilvēku ratiņkrēslā pa kāpnē? Kāpēc nav labi, kad tev jāprasa? Nu, tu nezinu, redzi autobusam ciparu, taču vari paprasīt. Bet cilvēki nesaprot, ka tā ir tava, tas nav vienreizējs pasākums, ka tu izdomāji kaut kur aizbraukt, nezinu, uz New Yorku, un tagad tev bija grūtības. Tev tā ir ikdiena. Un tev ikdienā rodās bažas par to, vai tu iekāpsi pareizajā autobusā, vai viņš apstāsies, piemēram, pareizajā pieturā un nosauks, ja tu neredzi, nu, tieksim, ārā tik labi, ja, nosauc nepareizo pieturu, tu izkāp mežā, tu nezini, kur iet, un tā ir tava ikdiena. Un tu aizēji uz, nezinu, uz banku, tur ir rindas regulētājs, tu izņem savu cipariņu un neredzi, kur tev iet, vai aizēji, nezinu, uz kaut kādu medicīnas iestādi, tur arī rindas regulētāji. Vai, nu, visas šīs te lietas tev ikdienā summējās beigu beigās, vai ne? Un tā ir tava ikdiena, un katrs šis te mazais, tā kā it kā sīkums, tev sakrājās. Un, nu jā, un cilvēkiem, kuriem tāda smagāka invaliditāte, ratiņkrēslā piemēram, nu, reizēm jau izvēlās, beigās neiet nekur, jo ļoti slikta pieredze, tev neapstājās autobus, jo negribēja uzņemt tevi, baigais čakars tur izlaist platformu vai vēl kaut ko tur darīties, aizbrauca garām, tev stundu jāsēš mīnus 20 grādos, jāgaida nākamais atbrauc, kuram nav platforma, piemēram, pieejama. Nu, tie stāsti ir dažādi, jā. Un tāpēc tas liekas svarīgi tieši skaidrot to, nu, kāpēc tas ir normāli pieejamu vidi taisīt, pieejamus pakalpojumus, ka tas nav kaut kas ekstra, jā. Un nav viņi, un nav mēs. Mēs esam visi kopā Latvijas beigās iedzīvotāji. Ja teiktu, ka man viss ir vienkārši, tad droši vien melotu, bet es uz savu dzīvi centies iekārtot tā, lai man būtu vienkārši dzīvot. Un protams, ir cilvēki ar invaliditāti iemācās arī metodes, kā vienkāršāk
dzīvot. Un, nu, jā, nu, rindas regulētāji, tas vienmēr ir kvests kaut kāds, un man nepatīk prasīt tiem cilvēkiem, jo pēc tam tu dzirdi, kāpēc tu man prasi, tad tu kā saki, kāpēc tu saki, un tad viņi sāk, jā, baigi sūdīgi tev dzīvot ir vispār. Nē, es pēc, uz banku pēc miljona atnāca varbūt, vai ne? Tā kā, nu, un tāpēc es izvēlos, ja var neprasīt, neprasīt, bet, protams, nu, jā, nu, es arī esmu tāds, kas savu labumu cenšās gūt. Un, nu, es gadiem esmu runājis arī ar Rīgas satiksmi un to pašu pasažieru vilcienu. Un šobrīd, ja jūs redzat, tad ir pie autobusa pirmām durvīm lielāks cipars, lai stāvot tu varētu saredzēt. Un tas tāds mans tāds sautīgais nopelns ir, vai autobusam nosauc nu, to galamērķi, kur viņš dodās un numuru. Nu, tāpēc nu, Rīgā nav tādas problēmas, bet jā, nu, teiksim, kaut kur starppilsētu autobusi un tā nu, ir reizēm sarežģīti, un tad, nu, droši vien, kad ir jāprasa, tāpēc izvēlos vilcienu braukt. Tas ir laiks, un jāmainās paaudzēm, un 12 gadus ir jāstāsta, un nu, Rīgai mēs jau 12 gadus, nu, kopš es strādāju šajā jomā, cenšos skaidros, kad vadlīnijas vajag neredzīgiem cilvēkiem. Un no tā, ka pilnīgs nē, no tā, ka nu, varbūt mēs kaut ko, nu, šobrīd tā kā jau iet runas, ka varbūt tiešām vajag pilnā garumā kaut kādās ielās, kaut kādu domu, kaut kādu koncepciju izdomāt, ka tās vadlīnijas vajag, un, nu, un līdz ar to tas arī ir tas gandarījums arī man, jā. Un tas arī motivē darīt kaut ko uz priekšu un strādāt tālāk. Nu, tur ir daudz lietas ir jāsaliek kopā. Pirmkārt jau izglītība. Nu, visiem ir jāmācās vienā skolā. Un ir invaliditātes, kur to grūti izdarīt, piemēram, ir garīga rakstura traucējumi, intelektuālās attīstības traucējumi. Bet tas, viņi var mācīties varbūt dažādās klasēs, bet vienā skolā ir jāmācās, mums ir jādzīvo kopā. Kaut kādi starpbrīžos mēs esam kopā. Tā ir viena lieta. Un tālāk jau ir daudz faktori saslēdzās kopā. Vai tev ir veselība, vai tev ir kaut kādas sociālās garantijas, vai tev ir tāds atbalsts, jā. Un tā vida ir, protams, viena no svarīgām lietām, bet bez šī te visa sākuma, ja tev nav izglītības, tev nav tas skatījums uz pasauli, tev nav laba darba, un ja tev nav laba darba, tev nav labs atalgojums, un līdz ar to tev jāprasa pabalsti, ja tev jāprasa pabalsti, tas tevi arī emocionāli degradē, ja, un tu pierodi reizēm cilvēki arī pierod pie šiem tev pabalstiem, un tev ir neizdevīgāk strādāt, nekā saņemt pabalstus, un tas viss, visas šīs te lietas nu, kopā darbojās, mēs nevaram izraut kaut ko vienu, kā mums politiķiem patīk, kaut kāds skandāls, mēs izraujam kaut ko. Tagad dosim naudu tiem. Kāds sāk brēkt citā galā, tagad nu, dosim naudu tiem, vai ne? Nu, tā nav. Nu, tā ir tā valsts politika. Jā. Vai tev no bērnības līdz vecumdienām, vai tu jūties droši? Vai tu droši par savu nākotni? Un jebkurš cilvēks, es domāju, arī tiem, kuriem nav nekāda sakara invaliditāti, kamēr tu esi vesels un visu spēj darīt, tikmēr jau viss ir kārtībā, bet kad tev sākās kādas veselības problēmas, nu tad tev sākās problēmas, jā, un tā ir tā neusticība valstī kā tādai, ko vajadzētu mainīt. Jā, bija tāds brauciens uz Nordkapu, jau sen, 8 gadu laikam pagājuši,
Pirmkārt, es ar velosipēdu jau līdz tam jau ceļoju diezgan daudz, un tā, tas nebija tāds pirmais brauciens, un man tas vienkārši ir paticis vienmēr. Un man kolēģis aizbrauca uz Nordkapu, un es kaut kā tā pa jokam teicu, nu tad es arī, man ar te būs jāaizbrauc, un tad man kaut kā, vai tad braucam nākamu gadu kopā un ar kaut kādu mērķi. Un tad tas mērķis bija, ka man ir vieglāk ar velosipēdu, ar savu redzi aizbraukt uz Nordkapu nekā reizēm iekāpt īstajā autobusā vai mācīties augstskolā, vai ne, tā kā, nu, tāds tas mērķis bija, un tāpēc tas paziņojums arī bija, kad mēs par izglītību, jo man vienmēr licies tā izglītība ļoti svarīga, un vienmēr ir, nu, tā apbēdinājis, kad nekas nav mainījies kopš es mācījos, kad bija 90. Gadi, un tur bija tumsonība, un to nevar noliekt, bet nu, reizēm tu aizbrauc uz tām skolām un redzi, nu, kad, nu, ja tur mācīsies bērns ar tāds, kā es biju, viņam būs tieši tāda pati tā situācija. Un ir tik daudz gadi pagājuši un tik daudz tehnoloģiju nācis klāt. Bija interesants, jā, fiziski tik garš varbūt nebija braukts, un pa tādu reliefu nebija braukts, bet jā, tāds labs pārdomu brauciens, bija ilgs laiks padomāt par dzīvi, braucot tos 2000, cik tur kilometru, un jā, nu, tā bija manā aizraušanās. Nezinu, man liekas, man ir tāda izdevusies dzīve. Ir kaut kādas lietas, protams, ko es gribu, bet es saku, nav tādas lietas, par ko es tā. Ja man tas nebūs, tad viss būs varbūt slikti. Man tā grūti noformulēt, par ko es sapņoju. Nav tā, man ir ģimene, man ir meita, un man ir izdevusies dzīve. Nu jā, redz, tā laime ir tāda interesanta lieta. Man liekas, jā, es esmu laimīgs. Jo citiem liekas, ka laime ir, ka nu, tev ir kaut kāda, nu, nezinu, kaut kāda tu māja, mašīna, vēl kaut kas. Bet nu, man nav nekas tāds no tādām materiālām lietām. Ir, ja ir, tad ir labi. Ja nav, tad nu, arī nav slikti. Nu, tad tu esi laimīgs, manuprāt. Un es varu daudz ko darīt, es varu izzināt vēl pasauli un satikt jaunus cilvēkus un par kaut ko interesēties. Un prāts vēl strādā, līdz ar to es esmu laimīgs.